Re, viss ēters ir te! Arī bijušais valsts prezidents Valdis Zatlers šodien raidījumā Rīta panorāma kritiski vērtēja pašreizējās valdības darbu. Viņš sacīja, ka nav izdevies sasniegt izvirzītos mērķus, eksperti netiek uzklausīti un lēmumi tiek pieņemti vismaz par mēnesi par vēlu. Bijušais prezidents un ārsts arī norādīja, ka jāvērtē, kāpēc valdība nav varējusi izpildīt pašas nospraustos mērķus. Valdība izvirzīja mērķi 70% vakcināto līdz septembrim. Viņš šo mērķi nesasniedz, tad jautājums, kāpēc, un tas ir analīzes vērts, ja? Jautājums, un otrkārt, nu, arī tas pēdējais mēnesis bija tāds, nu, mēs te demokrātiski lemsim, ziniet, vīrus nav demokrātisks, vīrus ir vienkārši nežēlīgs, netika novērtēta ģimenes ārsta loma, un netika strādāts ar ģimenes ārstiem no paša sākuma, ja? Atrotos tāpēc, ka nu, pusi no viņiem negrib. Nu, ar to pusi vajadzēja strādāt un piespiest viņus gribēt, ja, lai nebūtu tāda paziņojuma, ka šobrīd sociālās tīklos ārsts atrunāja no vakcinācijas, mani vecākābi nomira. Tas, ka eksperta padoma pārtrauc sadarbību ar valdību, ir ļoti nopietnis signāls. Tas nozīmē, ka valdība neieklausījās šajos ekspertos un pieņēma politiskus lēmumus. Politiķiem ir jāspēj pieņemt izlēmīgi lēmumi, jo cilvēki to no viņiem gaida. Ja viņi tā tur, kā saka, paši izvirza mēķis nesasniedz, tad vienu dienu tā, otru dienu tā. Nu, tad, protams, ka cilvēki viņus pirmkārt nolamā, otrkārt viņiem netic. Diemžēl mēs pārliecinājāmies, ka cilvēki neklausa rekomendācijas. Varat rekomendēt, cik jūs gribat, kamēr nesāk strādāt pātaga, ja tikmēr ja, cilvēks nekustās. Es domāju, ka ārsts varētu būt daudz agresīvāk savās prasībās, tāpēc, ka viņi būs tie, kas iznesīs šo smagu. Viņi kopš šos smagos slimnieks. Viņi pārdzīvos par šīm nāvēm. Ne jau politiķi. Valdis Zatlers teica, ka ierobežojumiem būtu jābūt stingrākiem. Ziema būs grūta un lēmumiem jābūt izlēmīgiem, domājot par kopējo sabiedrības labumu.